Mēs savā ikdienā vēlamies kvalitatīvi klausīties mūziku vai skatīties savu iecienīto filmu ar visiem skaņas efektiem. Un ir dažādi veidi, kā televīzoru, savu planšetdatoru vai datoru vai viedtālruni pievienot audio atskaņotājiem. Kā viens no populārākajiem veidiem ir lūk šādas ļoti ērti lietojamas, ļoti kompaktas austiņas. Pārsvarā mēs tās lietojam ārpus mājas, jo ejot pa ielu, vai skrienot, vai sportojot, vai sēžot sabiedriskajā transportā, ieliekot šīs austiņas ausīs, pievienojot savam planšetdatoram vai viedtālrunim, mēs netraucēti varam klausīties savu iemīļoto dziesmu, cik vien skaļu vēlamies. Vēl ir arī tādas austiņas ar iebūvētu mikrofonu, kuras pārsvarā mēs izmantojam Skype'ā, sarunājoties ar savu draugu, kaut vai viņš atrastos Kanādā. Bet ja mēs esam divatā vai vairāk cilvēku, pieņemsim mājās ir ballīte, lai sanākuši visi draugi skatīties kādu iemīļoto filmu, tad ar austiņā būs par maz. Tad mēs savu planšetdatoru vai viedtālruni vai datoru pievienojam mājas audio sistēmā un baudam vakaru. Ja vārds sakot, es arī esmu nolēmis noskatīties kādu filmu ar visiem metriem.